Pērn vidējā mēneša alga uz papīra sasniedz 1537 eiro. Pieaugums pret 2022. Gadu 164 eiro jeb 11,9%, kas pēdējo desmit gadu laikā ir bijis viens no straujākajiem kāpumiem. Tomēr tendence šogad visdrīzāk neturpināsies. Darba devēji tik ievērojami palielinājumu noturēt nespēs, pie vainas gan stagnējošā ekonomika, gan netik izteikts darba roku deficīts, gan arī tas, ka ievērojami sarakusi inflācija. Tas nozīmē, ka inflāciju kā tāda straujāka algas kāpuma pamatojuma vairs izmantot darba ņēmējs īsti nevarēs. It sevišķi, ja šī alga tika celta arī pērn un varbūt aizpērn. Vidēji algas Latvijā gan šogad joprojām kāps, tomēr tikai par apmēram 7% līdz 8%. Līdzīgi tam, kā tas bija arī pagājušajā gadā, arī šogad lielāku pieaugumu prognozē valsts sektora darbiniekiem. Sabiedriskajā sektorā vienkārši tas jau ir tā kā iekšā budžetā, un tur tas būs joprojām 18% un janvārī pat bijis vēl vairāk. Privātajā sektorā tur jau sāka bremzēties jau pagājušā gada nogalē, un sagaidāms, ka tur tā bremzēšanās turpināsies jau vienkārši uzņēmumiem, vairs nebūs tāds resursu pieaugums. Ekonomists gan paskaidro, ka viss caur sabiedriskajiem sektoram pieaugumi nebūs vienādi, jo, piemēram, atsevišķas pašvaldības jau paziņojušas pat par algu samazinājumu saviem darbiniekiem. Pērn pēc pamatīga kritiena 2022. Gadā vidēji valstī atsākuši saukt reālās algas, jeb tas, cik daudz varam nopirkt par nopelnīto. Līdz 2021. Gada pirktspējas līmenim pagaidām statistika nonākusi vēl nav, bet tas visticamāk notiks šogad. Ar inflāciju izveidojās situācija, kad īsā laika brīdī cenas uzaug daudz ātrāk nekā algas, nekā ienākumi, un faktiski pēdējais gads pusotrs mājasaimniecības mēģina to tēriņu līmeni kaut kā uzturēt, bet naudzēt viņu nav īsti iespējams, jo ienākumi nav spējuši noķert. Bet šobrīd, ja mēs skatāmies uz gada beigām, tiešām inflācija beidzot ir samazinājusies. Jā, varbūt nekļūst daudz cenas ātrāks, bet vismaz vairs nekļūst dangākas. Es domāju, ka mēs neesam pārāk tālu, lai no tā brīža, ka mēs varētu noķert šis ienākumu kāpums, var noķert jau cenu kāpumu vismaz vidēji ekonomikā. Tas faktiski nozīmē, ka pat ar teorētiski mazāku algu vidējo kāpumu šogad sabiedrības labklājības līmenis pieaugs, un tas būs svarīgi arī, piemēram, vietējiem uzņēmumiem, kas strādā tieši iekšējā tirgu. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.